Es esmu Uģis un kopā ar tūkstošiem citu svētku dalībnieku šodien devos svētku gājienā. Kāds gājiens izskatās dalībnieku acīm? Nāciet līdzi, skatīsimies! Nu ko, dodamies tālāk, tautas dēja ansamblis Dar Dedzē, dāmas kungi! Redzētu Nelīsa, teicu, ka Nelīsa, ka mēs iesim. Paradojieties, palīdz! Sveicam! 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 Es varu! Tu vari! Mēs varam! Viņi tikpat izmirkos kā tu. Tautas dēļ ansamblis